maga uzņems Daugavpils Dīneburgas vienīgi. Spēle sākusies iemetienā šeit uzvar Daugavpils hokejisti. Labi piespēle, bet nu, Ozoliņam neuzvedās kanāks uzņemties, bija ļoti nērti. Protojam bija piespēle aizsargam, Demeters Deņš saspēlēs, nu un atvair šo raidījumu. Skatās, kā dot piespēli. Un te Kosciukam būs noraidījums, te Kosciuks arī pagrožās ar Ļešovu. Un te jau pretis uzbrukums. Kurmim jāmet vārtiem un te gar pašu vārtu stabiņu. Un te bīstamā epizodē atradās Daugavpils hokejists Alaidzāns pie vārtiem. Pats arī negaidīja, bija tāds sajūta, ka bija nedaudz apstulbs no 20 vienība. Piedzīvē neveiksmē ar rezultātu 0-4 pret Dānijas vienaudžiem. Un te bīstami. Tiklīdz, kā es saku, ka nav momenta. Atvēra rīpu Anš, lidot augstu gaisā. Mums tikai jūtas Ziemiņš, viņam 7-4 un gārtiem 26 vārti un 5-5 spēles. Un te Tomas iesaistās spēlēs, piespiež rīpu. Lai te aizsargam, metiens bīstami, ļoti bīstami. Barkovskis teicam iespēju. Un Anš iesaistās spēlē šeit. Teicam spēlēt vērāju cimbi. Minūti jāsaka, ka abām komandām ir vairāki. Un te 2 minūšu norēdījums šķiet, ka Kurmim. Jā, Kauļevs metiens te. Ļoti labi un vārti! Šķiet, ka Kedo vārtu priekšās labošo Jakauļevu uzmetienu. Un 1-0 vadībā. Vilbovskis aizmugurs stāvoklis nebūs un atvēr šo metienu. Bīstams te metiens bija no Preķikos iemetienā pret Kumpenkeviču. Un 2 minūšu norēdīšu šoreiz Daugavpils hokejistiem. Cekas pagaidām spēlē. Metiens tieši virsū vēdrā. Raida rīpu. Cīnskis Tomasam. Lauros šeit pārtaļa mediju. Un teicam šeit Kurmja metienu atvaira. Tomas lieliski darbojās šodien. Uzmetiens uz vārtiem uzreiz pēc iemetiena. Paļausik un metiens atvēr šo raidījumu. Un neizspēja izrādīt kļūda. Un te mēs skatāmies uz Līpsvergs. Metiens virsū Ernestam Tomasam. Žabovskis metiens ass un te Kurmis. Un pagaidām daudz labas epizodes. Grūti piecelties spēlētājiem. Un izgājiens 2-1. Skatāmies, ko tika Daugavpils komanda. Un gandrīz vārds gūst Alaidzāns. Jāsaka, arī diezgan veiksmīgi darbojās. Henrijs Sanč. Un te mēs atkal redzam darbībā Ernestu Tomasu. Vizīnas iet zonā, nobrīzē. Atspēl Žilbovskim. Žilbovskis vārti! El Žilbovskis beidzot arī rēķinu atklāja Mogo vienī. Un te labs mētiens. Un vārti! 2-1 Mogo vienība. Un te vārti! Raus Jevdokīmovs! Panāk 2-2! Minūti un 34 sekundes. 2 sekundes un līdz ar to mums būs uzvarētāji noskaidrošana nepieciešams pagarinājums tagad. 45 sekundes, 4 par 3. Un te bīstami Romāns Kēdē un neapspēlē vārdsāk izgainā 1-1, bet jā. Un te bīstami Krišu Līpsvergs, metiens atvēr šo metienu Tomas. 5 sekundes līdz pamatā un te atskans vilpa, tas nozīmē, ka to kan būs nepieciešams izpilīt pēc spēles mētiens. Labi momenti šeit bija Mogo. Monos skatāmies. Pārtrāpa vārts stabiņš šeit. Izgājienā pret Tomas. Nomāniņš vārtsargu un vārti! Izslīd rīpas starp kājsargu. Izpildīt pret. Un vārti! 1-1! Un vārti teicam šeit apspēlēt Tomasu. Un vārti! Zem vārtu pārlikni šķiet tai trāpīja Lagins, bet vārti! Labi šeit nomānīja, teicam, Kārts Ozoliņš parādīja, ka šķels. Un jā, Mogo komanda grūtā cīņā izcīna uzvaru ar rezultātu 3-2. Vārtus guva Elvis Želbovskis. Apsveicam Mogo komandu ar uzvaru.